Gunta nav medmāsa, nav ārste, nav arī vecmāte dzemdībās. Viņas uzdevums ir palīdzēt vajadzirdīgiem cilvēkiem laist pasaulē bērniņu ar tādu pašu drošības sajūtu, kā to var darīt dzirdīgie, aprunāties ar ārstu vai jebkuru cilvēku dzemdību namā. Nedzirdīgiem cilvēkiem tas ir sarežģīti, jo vairums cilvēku zīmju valodu nesaprot. Tas, ko, kad un kā Gunta dara, tiek saukts par pakalpojumu dizainu. Problēma, ka nedzirdīgie vecāki šajās situācijās ir gluži vieni, pamanīja Ilze Kundziņa. Dizainere, šobrīd Latvijas Mākslas akadēmijas asociētā profesore un pakalpojuma dizaina ideju attīstītāja Latvijā. Ar viņiem neviens neprot sarunāties. Visam vienkārši. Viņi ir vieni paši tajā brīdī. Bieži vien ārstiem liekas, ka sievietē nav nekas cits jādara, kā tikai jādzemdē bērns. Nav jau tur daudz ko komunicēt. Bet kāds sakars dzemdībām ar mākslas profesori un dizainu? Tradicionāli tiek uzskatīts, ka dizainers domā par vizuālo formu, un tā ir taisnība. Taču līdztekus viņš domā arī par to, kā uz šī krēsla varēs sēdēt, un kur krēsls atradīsies, un kā cilvēks jutīsies tajā sēdēdams. Savā ziņā dizainers domā par krēslu ne tikai kā par priekšmetu, bet arī kā par pakalpojumu. Par sēdēšanas pakalpojumu. Ilze Kundziņa savu darbību sāka kā mēbeļu dizainere. Izmācījās ārzemēs, atgriezās Latvijā un nodarbojās ar augstākās klases mēbeļu izstrādi, daudzas no kurām nonākušas pie arābu šeihiem. Un tieši no šī greznības un ekskluzivitātes toriņa viņa nonākusi pie pavisam citas dizaina izpratnes. Arvien vairāk un vairāk lika justies, kad es daru kaut ko, kas ir pretrunā ar kaut kādu manu iekšējo sajūtu. Teiksim, planētas lielums nevainīgs un atkrituma daudzums vairojās katru dienu. Un tajā brīdī man likās, nē, es gribu kaut ko mainīt. Vīra māsa ir nedzirdīga un viņas ģimene ir nedzirdīga. Un mums ir tā fantastiskā pieredze redzēt, kā viņi dzīvo. Un arī viņu meitiņas piedzimšanas brīdis. Mēs sapratām, ka ir problēma, mēs sapratām savu mērķa auditoriju, bet mums bija jāsaprot, kā tikt pie risinājuma. Un tad arī, principā, sāka šis pakalpojuma dizaina ceļš. Dzemdību situācija ir satraucoša abiem vecākiem, sevišķi, ja tas ir pirmais bērniņš. Tas, vai māte var saņemt emocionālu atbalstu, skaidrojumu savām sajūtām, padomus, kā labāk rīkoties, tas viss var ietekmēt dzemdību procesu un iznākumu. Mums bija ideja dūlas. Dūlas ir tās, kas meitenes, kas iet līdzi dzemdībām un tiksim, tur emocionāli fiziski atbalsta māmiņas. Mēs viņam iemācām zīmju valodu, viss ir atrisināts, vai ne? Bet tas nebija tik vienkārši, jo zīmju valoda ir valoda. Tas es arī pati sāku mācīties, neskatoties to, ka mums jāiet ģimenē šie nedzirdīgie cilvēki, bet es protu daktilēt, kas ir burtus parādīta, bet zīmju valoda tas nozīmē, teiksim, mīlestība, ja ir kaut kas šāds vai ne, un tā tālāk. Nevis pa burtiem īlestībā, jā. Un sapratu, ka šitais nestrādās, jo dūlām iemācīt zīmju valodu, tas ir šausmīgi ilgi. Līdz ar to tā bija mūsu izgāšanās. Mēs sapratām to, ka dūlas nav variants. Bet tad mēs atradām, ka diezgan daudz cilvēki piedzimst nedzirdīgās ģimenēs, dzirdīgi cilvēki, dzirdīgi bērni, nedzirdīgiem vecākiem. Un viņš šo zīmju valodu prot jau no bērnības. Un jā, mēs atradām 7 meitenes, un viņas jutās ļoti, ļoti pagodinātas šajā projektā piedalīties, jo tādā veidā viņas spēja atdot apakaļ, savām saknēm, jā, var tā teikt. Strādājot ar šo projektu, izrādījās, ka nedzirdīgie nav vienīgie, kuriem nepieciešams šāds pakalpojums. Jā, tāda atklāsme, ka mēs to darām ne tikai nedzirdīgiem, mēs to darām arī priekš ārstiem. Projektam turpinoties atklājās, ka palīdzība nepieciešama arī pēcdzemdību laikā, kad jaunajiem vecākiem ir simtiem jautājumu. Šim nolūkam Ilze piesaistīja nedzirdīgas sievietes, kuras šim procesam jau ir gājušas cauri. Pakalpojuma dizains nosaka to, kāda būs šī pakalpojuma lietotāja pieredze.
un pakalpojums var būt jebkas. Weblapa, reģistrācija pie ārsta, turisma ceļvedis, saziņa ar valsts iestādēm un pat iepirkšanās veikalā. Ja iedomājies teātris, tu nopērc biļeti, kur tātad kāds ir apstrādājis, tu dosies uz teātri, tev pārbaudīs šo biļeti, tev paņems mēteli. Ir ļoti daudz dažādu citu saistītu cilvēku darbu, kas visi kopā izveidos tavu teātra pieredzi. Un uz pakalpojumu dizainu var skatīties tieši tāpat. Tas ir daudzu funkciju, daudzu darbu kopums, kas uzstājas vienu foršu pieredzi. Savā ziņā pakalpojuma dizains ir arī ceļu infrastruktūra un ceļa zīmu izskats un izvietojums. Piemēram, tuvojoties šim krustojumam, nav iespējams pamanīt stop zīmi, jo tā ir novietotais citas ceļa zīmes. Šis ir bīstamas, ignorētas problēmas piemērs. To es noteikti aicinātu veikt lietotāju testus un tad attiecīgi kaut ko pārdomāt. Pakalpojums ir arī pilsēta, pilsētas vide. Tas, kā izvietot veikali, kafejnīcas, izkārtnes, soliņi, bankomāti un citi pilsētē raksturīgi objekti un procesi. Ļoti izteikta tendence, ka pilsētas, kuras gaida ciemos turistus, viņas reizēm ļoti cenšās taisīt tādus teātērus, mākslīgas, neiederīgas, tādus umurkumurus, kuri nedar pašiem vietējiem. Viņus to skatās, kā šits nav mums. Kuldīga ir ļoti īpaša pilsēta, ir cieņa pret vēsturi un ir skaisti un inteliģenti integrēta kaut kāda tehnoloģiskā šodiena. Sākot arī ar šiem pašiem fasāžu zīmējumiem, piemēram, kur ir atjaunoti vai pārfrāzēti no vecajiem, organiski turpina to, kas ir bijis. Tā ir tāda Kuldīgas sajūta. Kuldīgas vide ir viens no iemesliem, kāpēc tieši šeit Ilzi un Liena kopā ar kolēģiem veido Latvijas Mākslas akadēmijas filiāli, kurā būs iespējams apgūt maģistra programmu pakalpojumu dizainā. Mums apkārt ir labi domātu, bet ļoti neērtu un līdz ar to nefunkcionējoši pakalpojumi, kuri ļoti daudz zaudē ar to, ka nevienam nav bijusi drosme apstāties un teikt tā, hop, stop, tagad padomājam, kā mēs to darām, kādu problēmu mēs risinām un kādu vērtību mēs sniedzam. Tas arī ir tas dizainera tas uzdevums. Domāt par lietotāju, prast paprasīt īstajā brīdī īstos jautājumus un testēt. Bez testēšanas tur nekas nesanāks, jo ja mēs tikai testējot varam redzēt, vai tas pakalpojums strādā vai nestrādā.